Re! Viss ēters ir te! Oktobrī koncertzālē Lielais dzintars ar plašu jubilejas programmu tiek atzīmēt Liepājas operas dibināšanas simtgadi. Tam par godu tapa muzikālais jauniestudējums Mūžīgais lidojums, kas stāsta par kādu mušu, kura uzzinot, ka vidējais mušu dzīves ilgums ir 28 dienas, nolēma atrast veidu, kā kļūt mūžīgai. Šis darbs ir tiešām brīnišķīgs gan no literārā viedokļa, gan arī no muzikālā viedokļa. Mēs visi esam spārnoti un iedvesmoti. Un kā muša saka savās pārdomās, ka kaut ar spārnu galu gribētu es mūžībai pieskarties. Mušas stāstu izspēlē Latvijas Nacionālās operas solistes Laura Grecka un Marlēna Keina, kā arī Juris Jope un Jānis Strazdiņš. Kopā ar 125 Liepājas mūzikas, mākslas un dizaina vidusskolas audzēkņiem diriģenta Kaspara Ādamsona vadībā. Mākslinieki izteica lielu prieku, ka jauniešiem tika dot iespēju piedalīties iestudējumā, kas parādot uzticēšanos, kā arī iedvesmojot viņus turpmākam darbam. Tā iecer, ka tas bija pirms vairākiem gadiem. Un man ir prieks, ka beidzot šajā nedēļā mēs esam satikušies. Tas ir ne tikai skaists notikums, bet arī ļoti noderīgs audzēkņiem. Tā ir tāda brīnišķīga dalība īstā profesionālā pasākumā. Arī zināma spēku pārbaude, cik katrs spēja. Mūzika moderna, ar dažādām alterācijām un interesantām saskaņām. Un noteikti nebija viegli mācīties, bet bija interesanti. Darbs pie operas Mūžīgais lidojums neesot bijis vienkārši, gan organizatoriski ņemot vērā dalībnieku skaitu, gan arī mākslinieciski. Lai taptu mūzika, bijis nepieciešams iemiesoties katrā tēlā, saka komponists. Tas nav tikai par skaitiem brīžiem kopā, tas ir par jebkurām grūtībām, tas ir par šaubām, par izmisumu, par prieku, par laimi, par satikšanos, par šķiršanos. Tur ir viss dzīve, ir sarežģīta. Tāpat arī bērnu operas ir sarežģītas no tāda vēstījuma viedokļa. Inga Miglona, Juss Kurvins, TV Kurzemi.